Ja, jag tycker lite rappbajsigt, jag vill inte vara. Är det smashing? Ja. Smlåt i smashing. Bara smashing. Vet du vad det är? Vad är det? En kista var jag inte mot och mot plåtkorna. No? Es gribētu tādu laimi padzīvot, ka kāds naudu pamētā pa gaisu. Aizēju uz saviem sapņiem un iedomājies. Nē, ja tu gribi īstajā dzīvē, nu tas nezinu, meklē laimi, nezinu. Pie Dieva, tā ka būs paradīze, tā ir vienīgā iespēja. Ka Dievs mētās naudu? Jā. Jesus Christus! That the fuck is gameplay? Cik labi smaržu. Pirms 3 mēnešus pēc vēršanās vietā mainu savu lūdzisko adresu uz kartu,
X-faktors ir tādā musaņkā. Nu, tas ir vispārkū roļie. Pagājās kā raidi motoslīnās. Priekuļos ar miljoniem. Nu, nu, vispārkū roļie. Cilvēku pēc televīzijā aizlēst. Es nesaprotu. Speciālīgi dora, lai prīpā. Nesaprotu, kā cilvēkiem var tas patikt. Tas pats stūvakas.
Nu, cilvēkiem patīk tas, tas ir lielākais stūmums. Tas ir tavu līst. Tā nu lai līst. Zīme, līst, un liest, tas ir tīk desmūtājums vārdu. Tā nu lai. Tā nu vispār tagad. Jau, tas meteorīts vēl kritīs, tad būs vēl labāk. Kad viņš kritīs? Kaut kā oktobrī, novembrī. Vēl no tā. Un kur viņš vēl kritīs? Tas ir vēl viens jautājums. Tas arī jāzina, kur viņš kritīs. Nē, nu jēga Latvijā tāds vārpāts. Vārprāts. Nu, vārpāts man. Tā ir sūdi uzkos. Ka visi te bombardēsies. Tas ir tiks faktors, vienkārši nezinu. Kaut ko sliktu gribas pati. Kā es saku, man pajād vienkārši, man pajād. Kur tu pajāsi? Nē, man pajād par to X faktoru. Man pajād vienkārši. Man pajād. Aizliegtais paņēmiens. Kāds tev aizliegtais paņēmiens, idiot? Es nav aizliegtais. Nu... Nē, nav teorija. Viņš izdzīvoja vai mistur bija, vai neizdzīvoja vai nu kā tur varēja netrāpīt. Nekā interesanta nav. Nav ko skatīties, jā? Nav ko skatīties. Glašana nav ko skatīties. Jāgaida grīķi un visu. Tu broņai pazvanīt tad? Nu, bļa, tad laikam broņai. Tu teici, ka tu pazvanīt. Kā tu nepazvanīt? Laikam broņai zvanīt, tad un sūdzējies pa jokam. Laikam sarunāju no rīta. Mēs rūlējām krācā. Tam! Tad esi vispār slimnās. Nekrašoju games. Man neiekrašoju. Kur? Tieši galvu trāpījumi.
Kur, kur tu esi? Es tevi redzu, redzu nesu. Vienkārši, okei. Okay. Šitā viņi par brīvi vienkārši tēlē lūdzu. Karā vajadzē? Karā vajadzēs lūdzu spīlkam. Tad nebūs. Tu varēs lūgties. Iedodat mums naudu. Kas ir tie mēli, ko Krievi izplatīja? Jūs! Es jau mācīju, lai viņi pamatot, ka ar Krievijai tīmu izveidoties
Tas būs dīvaini, kas miet pus stundu. Es labprāt tu tas gribētu, es nevaru sagadīt. Pāvest. Sajūtu Latviju. Sajūtu Latviju. 8.10. Šeide pāvest Latvijas. Jā. Ierušanās rīķa. Tā. Māš bija kikigilar aizdis. Heitiste. Heiters. Heiters is not no. Bus. Bet jūtu Visakar, jūtah naudis, haker, what the fuck. O, 16.00, mise. Kādu mise? No, aglauna. Aglauna, vai jau nulē? Jā, var. Pietiek jau tev šodien. Tu līdzi. Tu neizsēmā cīties par stabura vēlniem. Tu līdzi. Vēl, gulēt vēl kaut kādā. Jā, var. Man līdzina mantojums savaido meita. Mātas konfliktā iesaista policija. Da nu normāli. Headshot.
Samozināsies,